Re! Viss ēters ir te! Mediju saturs latgaliski. Cik tas ir svarīgi? Diskusija ar šādu nosaukumu šorīt norisināsies Ludzas galvenajā bibliotēkā, izvērtējot arī grūtības un izaicinājumus, ar ko jāsaskaras žurnālistiem veidojot saturu latgaliešu valodā. Šobrīd mēs esam sazvanījušies ar Vinetu Vilcāni, redaktori latgaliešu kultūras ziņu portālam lakuga.lv, kas ir vienīgais medijs Latvijā un pasaulē, kur saturs ir lasams tikai latgaliski. Labrīt! Labrīt! Labs reiz! Jūsu portālā latgaliešu valoda tiek izmantota par 100%, tātad pilnībā. Tomēr, cik daudz mediju satura faktiski, kā jūs lēstu, ir vispār pieejams Latvijā? Vai ir šādas arī aplēses? Es domāju, tieši latgaliešu valodā. Jā. Vispār medijos, jo tā doma ir izskanējusi, ka varētu būt 10%, vismaz nevalstiskās organizācijas uz to mudina skatīties. Vai pašlaik tā bāze ir apjausta, cik daudz šobrīd kaut ko latgaliski var lasīt, klausīties, skatīties? Jā, šie 10% vairāk kā, tiek aicināti ieviest tieši sabiedriskajos medijos, kas būtu televīzija un rādio. Protams, latgaliešu valoda skan, un viņu var dzirdēt un redzēt arī rakstu formā dažādos medijos. Bet tāds pētījums, cik tad daudz šobrīd ir saturs latgaliešu valodā, īsti nav, jo varbūt tā galvenā problēma ir tā, ka šis saturs tiek veidots periodiski latgaliski, un tas ir pārsvarā, tad ir pieejams finansējums dažādos projektu konkursos. Bet kā mēs zinām, viens konkurss beidzas, un tad mēs ilgi gaidām nākamo, un tad ir pārtraukumi, un tā tad arī ir viena no tām galvenajām problēmām, kas šobrīd uztrauc medijus, kuri rada savu saturu latgaliski, ko tad darīt tajā posmā, kad nav šī konkursa. Bet, sakiet, esat apzinājuši, cik tad īsti liels ir tas pieprasījums pēc satura latgaliešu valodā, jo skaidrs, ka tur vienmēr ir runa par pieprasījumu un piedāvājumu, kas iet roku rokā. Nu, šāds pētījums arī nav bijis, jo īstenībā šis jautājums nav ticis aktualizēts, un manuprāt, tas būtu arī valstī jādara, jāsaprot, cik tad sabiedrība vēlas šo saturu patērēt latgaliski. Bet tas, ko es redzu, tad sabiedrības interese pēdējā laikā palielinās pēc satura latgaliski, to es redzu arī pēc portāla apmeklētāju skaita, ka ar katru dienu, ar katru nedēļu šis apmeklētāju skaits aug, un arī, manuprāt, tas, ka ir dažādi raidījumi latgaliski, tas arī parāda, ka tomēr ir sabiedrībai šī interese, un viņi vēlas šo saturu latgaliski, tad, protams, ir jautājums par pašiem medijiem, kā viņi piedāvā šo saturu vai varbūt to varētu interesantāk, vai to varētu savādāk, un tad mēs arī gribam šodien noskaidrot diskusiju, ko tad šis pats latgaliesis grib redzēt savā valodā, jo viens ir, ko viņam medijas piedāvā, un cits varbūt, ko viņš tā kā sagaida no šī medija. Nu tad pēc šodienas mēs noteikti varētu arī vairāk par šo runāt, būsim to dzirdējuši. Kas diskusijā piedalīsies, kādu loku esat aicinājuši, kas būs tie to ideju mētātāji, lai varētu saprast, cik tad svarīgs ir saturs latgaliski? Jā, šoreiz mēs esam izvēlējušies tādu, manuprāt, ļoti labu fokus grupu, kas ir Ludzas novada bibliotekāri, jo viņi tomēr ļoti daudz komunicē ar cilvēkiem, viņi redz, kāds ir šis sabiedrības noskaņojums, viņi arī paši ir sabiedriski aktīvi, bet, protams, uz šo diskusiju ir aicināts arī ik viens cilvēks no malas un vēl var paspēt uz Ludzu atbraukt un pievienoties šai diskusijai.